Ben seyrim. Andalsnes kempings. Jā, kempings pie Andalsnes. Liek, kur zīme Andalsnes. Tur mums iekšā ir telts. Jā. Līdz Andalsnes ir visam mazs gabaliņš, 3 km, ja nemaldos. Un līdz Trālstīgienai 17 km. Mēģināsim rīt aiziet ar kājām. Tā te izskatās. Paldies, notiek. Nu, tā Andalsnes un drusiņi pakāpāmies uz neba. Ja. Tepat laikam tuvākais Andalsnes skatu punkts. Pirmā pakāpe ir 500 metri, un tad 2 km, tā ka mazs kāpiens iznāk. Un te ir kāpējs, viens galvenais kāpējs. Jā. Kāpjam augšā, ir kaut kādi pusastoņi vakarā. Pirmais jūlijs, ja nemaldos. Jā. Pirmais jūlijs, 2016. Gads. Kāpjam tālāk. Nu, vēl pakāpāmies drusciņi Andalsnes uz neba. Tā jā, skatu punktā. Nes, cik daudz vēl palicis. Jā, būt kopā 500, nu cik mēs uzkāpām. Tur kaut kur kreisi. Kreisi pa kreisi ir mūsu kempings. Bet laikam nevar īsti redzēt. Kaut kur turēs šitajā virzienā skokiem. Jā. Fernāt, šeit! Nu, vai nav krāšņa? Jā, un kāds te dzīvo, kādu un tās ir mājas? Vai tas kāds novērtētājs? Tātad pie Andalsnes esam. Tā saucās šos skatu punkts. Un tā te izskatās. Ak, tu mans dievs. Ak, tu mans dievs. Vai nav skaisti? Viens tur aiznesās tālāk. Jā, pusotrs kilometrs. Tas ir televizors. Reku mūsu kempings lejā. Andalsnes kempings tur, kur tilts. Tur, kur tilts, tur ir tilta galā kempings. Andalsnes, kur mēs dzīvojam. Mums četriem ar mašīnu kopā. Vēl piedevām 20 eiro par vienu nakti. Ar virtuvi un visu kaut ko tādu. Ko? Esam vēl pakāpušies augstāk. Katrs vēl augstāk. Tā te izskatās. Tas viss saucās. Drusciņ aiziesim paskatīties pilsētu.
ir uzrotīti. Garo kleitu. Kā neviens. Jā. Tagad es turiešu beigas. Ja tā, mēs te kāpjam un kāpjam. Un kāpjam. Un kāpjam. It kā drusiņ uz pilsētu atnākuši. Tā tu izskatās. Pilsēta. Līdz būsim vienā līmenī ar vadājiem. Tā nejaušot. Jā. Krāšņi. Gribas dzert. Nu, pasīt, kādā kalna uzkāpus vēl smaida. Kleitā savā. Jā. Vītiņā, vītiņā. Redz, kādā kleitiņā kāp kalnos. Sevišķi kaut kāds ārprats. Nu, kāpsim vēl augstā. Tur kaut kur. Ok. Tā mēs tajam. Paizes malu. Tā pēdējā. Kaut kādi 100 metri. Hello! Hello! Auči, ka skaisti. Šitā bildīti nāc te. Nāc šitā. Tūlīt jau būsim augšā. Nevar zināt, kāds laiks būs. Nāc vienu kadriņu. Šitā. Ko tu zini? Šitā te. Un tad ir kāvarās. Es esi tik augstu skāpam. Nejauši. Kā parasti nejauši. Jā, maķinīt, maķinīt palicis. Visam drusiņš jau palicis. Pabailīgi. Pabailīgi. Nu, mēs taču tu līdz būs. Es jau nevaru tā tik ātri uzskriet, nu. Ok. Kaut kur te pa vidu tev kopskat. Es jau nevaru tā uzskriet. Ej, kulējā mūsu kempiņķi. Gara pelēka māja. Kempiņam tur blakus mūsu mašīna. Tā būs, ka pat var redzēt. Kur? Kur palika? Ok, pazuda. Jā, re kur. Kempiņ, tā re kur. Pelēkā māja. Gara nākas ir virtuvi. Reku mūsu mašīna. Pašlaik centrā. O, parādījās. Mēs esam tagad te kaut kur augšā. O. Ieraudzīja mūsu mašīnu. Jā? Jā. Nu, esam augšā. Spēj tam noticēt, kā tas ir, mazlietiņa aiziet uz pilsētu. Šausmīgi dzert gribas, ārkārtīgi slaukst. Mašku mēs varam uzbrukt tiem turistiem un atņemt. Nemaz neizskatās tādi baigi spējīgie pretotie. Thank you.
arī pirmā tāda virsotne mums Norvēģijā. Pirmā. Mēģināju no lejas šito ieraudzīt, bet nevarēju ieraudzīt. Jā, vēlreiz brauksim klāt, kur te ir tā virtuve. Tas ir kempings. Kempinga centrā. Gara četrsūraina. Ne garana. Rekur virtuve. Un pirms virtuves raukur mūsu mašīna. Varu redzēt mūsu mašīnu. Mašīnai blakus ir telts. Tā ir aiz koka. To gan neredz. Do you mind if we take one more before we go? Nu. Miška cita cēlīte parādījās. Tiec, kur smuki. Cēlīte rītas kaut kādi. Deviņi. Kāpjam lejā, 8:38 bija, kad mēs izgājām vakarā. 8:38, paskatīsimies šito visu gabalu, mums tā ir jānokāp lejā. Ak, Dievs! Bet 9 mēs kāpām augšā. Cikos mēs izgājām? 26, pusseptiņi, pusastoņi, pusdeviņi. 3 stundas esam gājuši šeit. 3 stundas, nu jā. Pus 7 izgājām, pus 8, pus 9. Nē. Nu, ja gan 2 stundas mēs, tas jau nemaz nav tik traki. Pa 2 stundām šito gabalu. Tā var būt. Jā, tā ir. Not. Rīt laikam uz to kalnu iesim. Redzēju, ka man kaut kāda scenogrāfija bija jātaisa. Nē, tad tagad mēs skatāmies lūkot šo. Nāks virsū lieziens, ne, gaziens, bet te ir. Mēs tā mierinam sevi, kā ātri pāriet. Nu, paskatīsimies. Noskrējušies lejā. Kā aiztrīts pilnīgi no lejā skriešanas. Nu, te tāds namiņš. Šāds te namiņš. Tāds te namiņš. Tā namiņa. Laikam bija kaut kāds gabaliņš, ne? Nu, ir jau vēl gabaliņš, jā. Tādi galdiņi te ir. Te var ēst. Nā. Dzert. Dancot. Nu, tā. Vēl lejā līdz kempingam mums kādu stundu vēl jāiet. Nāt, mēs šitajā te nesaksla bijām rampestreken. Tas super gājiens vienam vakaram, vienkārši atpūtas gājiens. Uzgājām 2 stundās, sāku skaitot ceļu no kempinga, kas ir 3 km. Tātad pusotru stundu var uzkāpt augšā. Nu, tā, tik skāpjot. Esam Andesnieks.